Re, viss ēters ir te! Apliecinot savas spējas ķīmijā, fizikā, bioloģijā un medicīnā, Latvijas skolēni izcīnījuši ceļazīmi uz Vāciju. Visu mācību gadu garumā jaunieši no visas Latvijas varēja pierādīt savas zināšanas konkursā BioGo Higher. Kā vidusskolēniem izdevās pierādīt, ka ir Latvijas labākiem, stāsta Dāvids Frēdenfelds. Par ceļazīmi uz Vāciju cīnījās 10. Un 11. Klases skolēni no visas Latvijas. Pilnīgi spoži neesot gājis nevienam, jo katrā klasē ir mācību priekšmeti, kuriem vairāk pievērš uzmanību. Dalība konkursā nedrīkstēja arī traucēt gatavošanos eksāmeniem. Mums arī šogad ir eksāmeni un apvienot skolas darbs ar konkursu, kas ilgst gada garumā, ir diezgan sarežģīti. Grūtākā bija fizikas kārta. Ja mēs kā klase esam biologu klase, tāpēc fizikā mums gāja nedaudz grūtāk. Kas bija tas grūtākais? Tieši man laikam bioloģija. Katru komandu veidoja līdz 5 skolēniem un mentors. Visbiežāk tas bija skolotājs. Jelgavas Spīdoles valsts gimnāzijas komanda taktiski izvēlējās skolotāju, kura pasniedz vienu no mācību priekšmetiem, kuros bija jāpierāda savas spējas – bioloģiju. Es biju kā atbalsta personāls, bet es priecājos par visādām veiksmēm un arī palīdzēju pārvarēt neveiksmītes. Kā viņam gāju? Tie ir labi gāju. Ja mēs esam šeit, tie ir labi. Erudīcijas konkursu rīko Baltijas biomateriālu ekscelences centrs. Tajā norāda, ka tieši biomateriāls uzvarētāji varēs pētīt Vācijā. Viņi iepazīsies ar biomateriālu plašo pasauli. Mēs paši projektā pētam dažādas biomateriālas kaulu attīstībai. Tāpat arī mūsu Vācijas partneris to dar, un jauniešiem būs iespēja doties uz Vāciju un skatīties, kā tas notiek ne tikai Latvijā, bet arī Vācijā. Un uzvars laurus šodien plūca komanda Skābais Ātoms, jeb Siguldas valsts gimnāzijas 11. Klases skolnieces. Mēs zinām to, ka mēs būsim top trīniekā, bet mēs nezinājām to, vai mēs būsim pirmajā vietā, jo mums bija samērā sīva konkurence pēc punktu skaita. Pētīsim biomateriālus to, kā tur kauliņus lauž. Šāds konkurss tika rīkots 2. Gadu. Rīkotāji uzsver, ka galvenais mērķis ir stiprināt skolēnu zināšanas inženierzinātnēs un dabas zinībās, kā arī, lai vairotu viņu interesi implantu materiālu izmantošanā medicīnā. Dāvids Freidenfelds, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.